Jaunatnes lietu gada balva Sudraba Gailis ir viens no gaidītākajiem Madonas novada pasākumiem, un īpaši gaidīts tas, protams, ir tieši jauniešu vidū. Bet dēļ ārkārtējās situācijas, protams, apbalvošanas ceremoniju nācās sacelt. Tomēr organizatori nolēma, ka viena balva gan ir jāpasniedz, un tā ir brīvprātīgā darba veicējuma. Tā, man liekas, ir tāda liela uzdrīkstēšanās un tāds mazais varoņdarbs, ko jaunieši paveic, kad šādos laikos, kad lieli pasākumi notiek ļoti ierobežotā skaitā, un faktiski tikai drusciņi tas bija iespējams vasaras mēnešos, un tas nāk par labu ne tikai pašam jaunietim, bet arī sabiedrībai kopumā. Šogad, jau otro gadu pēc kārtas, balvu kā gada brīvprātīgais saņem Kārlis Gailums. Būtiski, ka šoreiz, gadā, kad sabiedriskā dzīve principā nenotiek, viņš veicis teju 900 brīvprātīgā darba stundas. Esmu ļoti gandarīts par paveikto, un neskatoties uz notikumiem pasaulē un ierobežojumiem, es joprojām atradu veidu, kā palīdzēt un citiem sniegt vispalīdzīgu roku. Arī pasākumus neorganizējot klātienē, ir iespēja dažādi organizēt arī attālināt dažādās aktivitātēs. Bet man liekas, ka ik viens brīvprātīgais būtu pelnījis šo balvu, ne tikai es, jo katrs ir pielicis savu roku Madonas novada sabiedriskās dzīves veidošanā. Mums tiešām ir mūsu novada lepnums, un mēs sakam paldies kādam par paveikto šo gada garumā, brīvprātīgajā darbā. Paldies, ka tu iedvesmo arī savus apkārtējos, un es novēlu katram, tāpat kā Kārlim, palīdz daudz gan savā, gan mūsu novada labā visa gada garumā. Tas cilvēks, kas nevar nosēdēt malā, kam ir visai kaut kas jādara, un manuprāt, tas arī ļoti man ļāvis nepadoties un turpināt darīt brīvprātīgo darbu, jo es varu ņemt un vienmēr meklēt dažādas darbas, jo vienmēr ir darbi, ko var palīdzēt. Kārlis stāsta, ka visvairāk iesaistās skolēnu domē, strādā ar jauniešiem, organizē pasākumus un dažādas konkursus, vada nometnes bērniem. Līdztekus tam arī ļoti daudz iesaistās pilsētas kultūras nama darbībā. Ja kaut ko piedāvāsot arī tādu, ko es pilnībā nekad nebūšu mēģinājis, es pārsvarā vienmēr piekritīšu, jo man patīk tas, ka es varu kaut ko iemācīties jaunu, un man liekas, tas ir tas galvenais, ko es iegūstu no brīvprātīgā darba, tā pieredze, ko, manuprāt, nevar nekādīgi iemācīties skolā un apgūt to. Tas ir tikai ar pieredzi, darbiem. Kā stāsta madonieši, ar katru gadu brīvprātīgais darbs kļūst arvien populārāks, bet, protams, esot sabiedrības daļa, kur uzskata, ka par darbu vienmēr jāsaņem atalgojums. Ir jaunieši, kuri mērtiecīgi iet uz to, kad viņi vēlas saņemt šīs te apliecinājumus par brīvprātīgo darbu, jo mūs novadā par 60 nostrādātām stundām un vairāk tiek izdots pašvaldības apliecinājums par paveiktajām brīvprātīgā darba stundām, kas ir kā bonus, piemēram, stājoties darbā vai augstskolā. Savukārt ir arī tādi, kuri saka, mēs varam veikt brīvprātīgo darbu, mums tās stundas uzskaitīt nevajag. Mēs to darām tāpēc, ka mēs to gribam darīt. Un ir arī, protams, tāda kategorija, kuri saka, ja mums par to nekas nav, tad arī brīvprātīgā darba nav, jo viņi nav aizdomājušies līdz tam, ka arī pieredze ir vērtība, ko viņi iegūst. Kādreiz ir tāda brīža, kad nolaiž rokas, bet manuprāt, zāles šai problēmai ir drusku atpūsties, sakopot domas, drusku nostiprināties un tad atkal ar tādu spēku doties iekšā un palīdzēt citiem un organizēt. Tas nav viegli, tas ir, bet realitātē, kas dzīvē ir viegli, vienmēr ir jāpiepūlas, vienmēr ir jāmēģina. Kārlis atklāja, ka nākotne ar pasākumu organizēšanu vai jaunatnes darbu saistīt neplāno, bet kā brīvprātīgais turpinās darboties vienmēr un iesaka to arī citiem. Sirdī tā kā ir tukšums, ja tur nedara neko, tev ir tāda tukša vieta un tad tieši kā reāli, kā atkarība. Es nevaru iedomāties, es tagad pēkšņi beigtu brīvprātīgo darbu darīt, man liekas, mana dzīve būtu melnbalta un bez krāsām nevienām un būtu diezgan garlaicīga. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, RedTV.